Re, viss ēters ir te! Tovarīšu sarkasoma ir reta un visā Eiropā aizsargājama sēņu suga, kuru kādreiz Latvijā pat uzskatīja par izzudušu. Tomēr arvien siltāki laikapstākļi un ziemas ar atkušņiem veicina šīs sēņu sugas augšanu. Un nu pat vērtīga atradne ir vairāk nekā 100 tovarīšu sarkasomām atrasta Rēzeknes novadā. Turpina Ausma Sprukte, Latgales, no Latgales reģionālās televīzijas. Meži ir pilni visdažādākajām vērtībām. Dodoties dziļāk, Rēzeknes novada Taudiāņu meža masīvā atklāja Latvijas valsts mežu Ziemeļlatgales reģiona speciālisti, kuru kolēģis veicot ikdienas pienākumus, nejauši atrada vietu, kur aug visā Eiropā retas un aizsargājamas sugas sēnes, kopumā 105 tovarīšu sarkosomas. Te sēne nebūs katru gadu. Spales jau zinotnieki izpētieši, ka jau var pazarodēties arī tikai reizī 10-12 gadus. Ka tas ir unikāls retums, ka mēs šogad jau te atradām. Tovarīšu sarkasomai vispiemērotākās ir tādas ziemas kā šogad siltas un atkušņiem bagātas. Ierasti reto sēni var atrast pavasarī pēc sniega nokušanas auglīgā augsnē tuvu eglēm. Es biju pārsteigta, ka jau atrasta bārzu mežaudzību, bet atnokūt dobā skatūties, jā, tiešām tā ir ritamās tūrēti eglis. Taudiāņos sēnes grūti pamanīt, jo tās vēl ir arī noslēpušās apšu lapās, un to brūdganā kafijas krāsa ir līdzīga tovarīšu sarkasomu nokrāsai. Speciālisti stāsta, ka ir valstis, kur šo sēnu izmanto ārstniecībā, tomēr rēdama tā noteikti nav. Ja ir lūdveida forma un atgodina taidu, ka ir tovarīti. Iekšā sienē ir želēveida masa, tāda gaiši palāka. Ar to, ja arī atsašķirās porējumu sieniem, 12 Eiropas valstīs, ja ir aizsargājumu. Lai saglabātu sēnes dabisko mikroklimatu, Taudiāņos izveidota laukumveida aizsargājumā sugas atradne, kurā būs liekta mežstrāde. Ziņot par retiem atradumiem ne tikai sēnēm, bet arī augiem, ligzdām vai ko citu mežā var jebkurš, vislabāk nofotografējot un kopā ar fotogrāfiju norādot arī aptuveno atrašanās vietu. Varbūt tas ir vietējais atklājums ne tikai Latvijas mārogā, bet arī uz pasaules mārogā. Tātad var ziņot, gan atrodot mūsu mājaslapā lvm.lv. Tie ir sadaļa, kur ziņot ekspertam, vai nu meklējot kontaktus, kā var sazinoties ar Latvijas valsts mežu darbinīkiem. Tovarīšu sarkasomu agrāk Latvijā uzskatīja par izzudušu, taču pirms 15 gadiem tās uzietas Valkas pusē, pēc tam Tukuma apkārtnē, 2012. Gadā Apes novadā, bet pirms 5 gadiem Rēzeknes novada Lendžu pagastā. Taudiāņi tagad ir 4. Lielākā zināmā sugas atradne Ziemeļlatgalē. Ausma Sprukte, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.